Nhớ nhau. Pagaidīsim, kamēr pieslēgsties. Šodien esmu kaķis. Šodienas pasaciņam būs par lauku sētas dzīvniekiem. Tā. Labvakar, labvakar. Esmu kaķis. Pasaciņa ir pelēns atžgārnītis. Kādā ciematā mazā zemnieku saimniecībā dzīvoja govs, kurai piedzima maziņš telēns, brūns, garām kājām un baltu plankumiņu piere. Telēns bija ļoti zinkārīgs, kad govs izgāja ganos ēst zaļo zāli, telēns gāja līdzi. Telēns ieraudzīja lidojošu raibuli ar biegliem spārniem. Skaisti lidinājās apkārt telēnam, un telēns prasa govī: kas tas? Govs atbild: taurenis. Kāpēc tik raibs? Tāds piedzima. Tad telēns ierauga dzeltenu ar melnām strīpām un skaļi dīts. Kas tas? Govs atbild: bite. Tad telēns ieraudzīja pa garo zāli lienam kaut kādu zvēru ar garu asti un pa laikam palecot augšā garām ūsām. Kas tas? Govs atbild: saimnieka kaķis. Ņau. Telēns savu degunu iebāž zemē, izveidotajā alā. No alas izlien melns zvērs ar spicu deguntiņu un garām ūsām. Telēns atlec atpakaļ, nobijies un prasa: kas tas? Govs atbild: kurmis. Tā visu dienu: kas tas? Kas tas? Kad vakarā govs gāja mājās, viņa jau bija nogurusi no telēna jautājumiem, bet nākamajā dienā atkal telēns: kas tas? Kas tas? Vēl pēc dienas govs prasa telēnam, rādot uz taureni: kas tas? Telēns saka: bite. Govs rāda uz biti un jautā: kas tas? Taurenis. Govs tad rāda uz kaķi un prasa telēnam: kas tas? Kurmis. Rāda uz kurmis: kas tas? Kaķis. Un govs telēnam saka: četras kājas, gara aste, balts plankumiņš uz pieres, pats brūns ēd zaļo zāli un saka mū, mū, mū. Telēns aizdomājās: kas tad tas ir? Šī vakara pasaciņa beidzās. Labvakar visiem, kas pieslēdzās. Brīndiņa, Vika, Līga, Gabija, Sofija, Miša, Kate. Nu, jūs, bērni, pieaugušie, zinat, kas ir brūns, viss cauri ēd zaļo zāli, uz pieres balts plankumiņš.
Vakara pasaka beigusies, un līdz rītdienai!